Satversmes tiesa šodien atzina, ka noteikumi par iebraukšanas maksas Jūrmalā paaugstināšanu ir apturēti nepamatoti. Lai rastu līdzekļus bērnu sociālajai rehabilitācijai, Cēsīs brīnummājā top Ziemassvētku apsveikumu kartītes. Šis ir arī tāds vēstījums, ka ir ļoti, ļoti svarīgi pamanīt šīs ģimenes, pamanīt šos bērnus un tiešām ar pilnu atbildību sameklēt tos risinājumus. Madonā pirmajā Vidzemes NVO tirgū tikās 40 Vidzemes reģiona nevalstiskās organizācijas. Šī ir brīnišķīga iespēja paraudzīties uz citiem, ieraudzīt, ka ir izdarāms un iedvesmoties darīt arī mums. Labvakar jūs mājās! Ir 27. novembris, jauna darba nedēļa. Laiks RTV ziņām 9:00. Studijā Gustavs Māziņš. Satversmes tiesa šodien atzina, ka noteikumi par iebraukšanas maksas Jūrmalā paaugstināšanu ir apturēti nepamatoti. Jau esam stāstījuši, ka Jūrmalas valstpilsētas domi saistošajos noteikumos vēlas iekļaut nodevas paaugstinājumu no līdzinējiem 2 eiro uz 3 eiro. Turklāt nodevas periodu attiecināt nevien vasaras periodā, bet visa gada garumā. Pašvaldība grozījumus saistošajos noteikumos pieņēma 2021. Gada septembra beigās, bet toreizējais vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrs Artūrs Toms Plešs izdeva rīkojumu par šo grozījumu darbības apturēšanu. Vai ministra rīkojums par saistošo noteikumu darbības apturēšanu ir tiesisks? Satversmes tiesā lieta tika ierosināta pēc Jūrmalas valstspilsētas pašvaldības domas pieteikuma. Satversmes tiesā norāda, ka nodevas par iebraukšanu īpašā režīma zonā likmei jābūt sabalansētai ar sabiedrības spēju šo nodevu nomaksāt. Pretējā gadījumā iebraukšana īpašā režīma zonā būtu pieejama vienīgi nelielai, turīgai sabiedrības daļai. Ministra rīkojumā nebija ietverti argumenti tam, ka nodevas likme 3 eiro apmērā, to piemērojot visu gadu, būtu acīmredzami nesamērīga. Tiesas sēdē Jūrmalas valstspilsētas pašvaldības domes pārstāvi norādīja uz to, ka viens no viņu mērķiem bija paaugstinot nodevu par iebraukšanu īpašā režīma zonā no 2 eiro uz 3 eiro, bija regulēt cilvēku paradumus tādā izpratnē, lai cilvēki izvēlētos apkārtceļus, nevis lai samaksājot 2 eiro, izbrauktu tranzītā cauri Jūrmalas īpašā režīma zonai un radītu šajā ar vides aizsardzību saistītā zonā sava veida negatīvu ietekmi, ko atstāja transporta līdzekļi. Satversmes tiesas priekšsēdētājs Aldis Laviņš arī norāda, ka apstrīdētajā ministra rīkojumā ietvertie argumenti par to, ka grozījumi pieņemti, pārkāpjot pašvaldībai doto pilnvarojumu, nav pamatoti. Pašvaldība, ja tās ir noteikušas tiesiski savā teritorijas plānojumā īpašu režīmu zonu, un konkrētajā lietā Jūrmalas valsts pilsētas pašvaldība ir savā teritorijas plānojumā noteikusi īpašu režīmu zonu vides aizsardzības nolūkos, tad likumdevējs pašvaldībām ir devis pilnvarojumu noteikt nodevas par iebraukšanu šādā īpašu režīmu zonā. Pašvaldībām ir tiesības noteikt, kādas būs šīs iebraukšanas nodevas likme. Nepamatot ir arī argumenti, ka pašvaldība grozījumu paskaidrojumu rakstā nesot pamatojis to nepieciešamību un ietekmi uz uzņēmēja darbības vidi, kā arī nesot veikus konsultācijas ar privātpersonām. Pašvaldība ir vērtējusi situāciju par pilsētā esošo turisma un izmitināšanas pakalpojumu izmaiņu dinamiku gada garumā, un arī uzņēmēja konsultatīvā padome ir atbalstījusi nodevas palielināšanu un tās piemērošanas perioda pagarināšanu. Līdz ar to ministrs ir pretiesiski apturējis saistošo noteikumu darbību, un to darbību no sprieduma pasludināšanas brīža ir atjaunota. Hanna Gaile, RTV. Lai iedzīvotāji un uzņēmumu elektroniskā saziņa un dokumentu aprite ar valsts un pašvaldību iestādēm būtu vēl ērtāka, e-adrese un daudzi citi pakalpojumi turpmāk būs pieejami arī ar Latvijā jau zināmo risinājumu Smart ID. Tāpat paplašināsies Smart ID lietošanas iespējas arī piekļuvai citiem valsts un pašvaldību iestāžu portāliem un tajos esošajiem pakalpojumiem, kur līdz šim Smart ID kā risinājums bija pieejams tikai noteiktu banku klientiem.
Jāpiebilst, ka Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija aicina ikvienu Smart ID lietotāju izveidot e-adresi, lai turpmāk visas valsts un pašvaldību iestādes arī iedzīvotāji sazinātos tikai elektroniski. Valsts policija kopā ar kolēģiem no citiem dienestiem, kā arī brīvprātīgajiem to starp brīvprātīgo biedrībām, atbilstoši laikapstākļiem turpina Annas Jansones meklēšanu. Tā turpinās arī iespējamā pazušanas vietā. Vienlaikus tiek īstenotas arī citas meklēšanas darbības, to starp dažādas informācijas pārbaudes. Turpinās arī izmeklēšana krimināla procesā un tiek gaidīti ekspertīžu rezultāti. Jansones dzīvesbiedrs tiešsaistes sociālā tīklā X paziņojis, ka svētdien veikta iespējams šī gada pēdējā meklēšana mežā, jo kamēr sniega sega nekusīs, meklēt mežā vairs nav jēgas. Katrā kvadrātmetrā jābīda sniegs, lai ko redzētu, un arī tad nav droši, ka pamanīts ir viss, viņš norādījis savā ierakstā. Līdz ar Eiropas sociālā fonda projekta noslēgumu beigsies arī atbalsts bērniem ar invaliditāti un vecākiem sociālās rehabilitācijas pakalpojumu būs jāsedz no savas kabatas. Tāpēc organizācijas brīnummāja telpās Cēsīs norisinājās Ziemassvētku apsveikumu kartīšu izgatavošanas darbnīca. Tajā piedalījās vecāki, kuru bērni ar īpašām vajadzībām brīnummāja apmeklē dažādus sociālās rehabilitācijas pakalpojumus un brīnummāja saime cer, ka pārdodot pašu darināts apsveikumu kartītes, izdosies savā kaut nelielu daļu šim mērķim nepieciešamo līdzekļu. Darbnīcā klāt bija arī žurnāliste Laura Jansone. Šoreiz brīnumās telpās, kur ikdienā notiek sociālās rehabilitācijas nodarbības, bērniem ar invaliditāti rosījās vecāki. Viņu mērķis ir izgatavot 500 Ziemassvētku apsveikumu kartītes, kuras tik viens varēs iegādāties, lai svētku laikā nosūtītu tuviniekiem vai sadarbības partneriem. Tā kartiņa ir ar rokām gatavota un tā ir vecāku gatavota, tad līdz ar šo kartiņu sirds siltums aizies arī tālāk. Pie katra, kurš šo kartīti saņems, bet vienlaicīgi arī tas ziedotājs parāda to, ka līdzcilvēkam ir tik ļoti svarīgi būt līdzās, ir sevišķi arī šajā laikā. Organizācijā Brīnummāja norāda, ka jau šī gada beigās noslēgsies Eiropas Savienības sociālā fonda projekts un beigsies finansējums bērnu ar īpašām vajadzībām sociālajai rehabilitācijai. Ja man jāsaka, vai ir tāds skaidrs risinājums, lai mēs vecākiem varētu pateikt, ka viss būs labi, par jums parūpēsies, šobrīd nav. Vēl mēs esam tādos meklējumos, un līdz ar to šis ir arī tāds vēstījums, ka ir ļoti, ļoti svarīgi pamanīt šīs ģimenes, pamanīt šos bērnus un tiešām ar pilnu atbildību sameklēt tos risinājumus. Vecāki, kuri savām rokām darināja apsveikumu kartiņu, skaidro, ka bērniem ar īpašām vajadzībām ir ļoti būtiski nepārtraukt iesākto rehabilitācijas programmu. Pretējā gadījumā bērnu attīstība apstājas. To matis terapiju mēs vispār paši nevaram nofinansēt, tas ir pilnīgi. Nu, un arī tādā apjomā, kā mums logopēdi un Montessori ir, mēs nevaram tādā apjomā vairs nevarēsim to. Tā ir pārāk liela nauda. Tas viņam ir ļoti liels regress uzreiz un viss apstāšanās, jo viņam vajag. Jo mums vispār pateica, ka mēs nerunāsim, nelasīsim, nebūs nekāds, bet viņš iet parastā skolā. Mēs lasam, mēs rakstam, mēs runājam. Šogad Cēsīs sociālās rehabilitācijas pakalpojumus par Eiropas fonda līdzekļiem saņēmuši aptuveni 70 bērni. Viņu vidū ir bērni ar valodas attīstības traucējumiem, ģenētiskām saslimšanām, bērnu cerebrālo trieku, autiskā spektra traucējumiem un citām veselības problēmām. Vecāki norāda, ka rehabilitācija būtiski ir uzlabojusi viņu dzīves kvalitāti. Viņš var labāk iekļauties sabiedrībā, skolā, saprast līdzcilvēkus, socializēties vieglāk. Tagad tas ir ļoti svarīgi. Ja nav nodarbības, tad ir tāda apstāšanās. To pat vārdos nevar aprakstīt, tāpēc, ka man visi radi, kaimiņi, mana māsa, visi brāļi, pilnīgi redzēja no paša sākuma to progresu, kas notikās. Saka, mēs bērni nepazīstam. Lai šiem īpašiem bērniem arī turpmāk nodrošinātu sociālo rehabilitāciju kaut vai optimālā apjomā un atbalstītu ģimenes, organizācija Brīnummāja cer uz līdzcilvēku un ziedotāju atbalstu. Viens finanšu avots būs gan šie ziedojumi, gan visa gada laikā mēs aicināsim uzņēmējus un līdzcilvēkus ziedot, gan arī no Brīnummājas finanšu līdzekļiem, jo, protams, mēs zinājām, ka šis brīdis pienāks, un tāpēc mēs jau laicīgi sākām par to domāt, lai bērniņiem, kuriem šī rehabilitācija tiešām ir kritiska veselībai, un ja šīs problēmas ieilgst, iespējams, ka pat var radīt ļoti nopietnus draudus,
tad mums ir tā atbildība un tās rūpes, kad šiem bērniem rehabilitācija nevar apstāties. Vecāku izgatavotās apsveikuma kartiņas ik viens varēs iegādāties Cēsīs dažādās tirdzniecības vietās, tādā veidā ziedojot. Brīnumājā cer, ka pārdodot visas 500 izgatavotās kartītes, izdosies piesaistīt 2000 eiro, kas nākamgad ļautu nodrošināt sociālās rehabilitācijas nodarbības vismaz 6 bērniņiem. Lauri Jansoni, Inders Grieviņš, RTV. Iedodiet man biedrības un es pārveidošu pasauli. Ar šādu lozungu tika atklāts pirmais Vidzemes NVO tirgus Madonā, kurā piedalījās vairāk nekā 40 aktīvas un uz sadarbību vērstas organizācijas. Plašāk par tīklošanos pasākumu Madonā turpina mūsu kolēģe Sandra Zariņa. Nereti ir dzirdēts, ka reģionos notiek pārāk maz nevalstisku organizāciju pasākumu, kuros organizācijas varētu iepazīties, apmainīties viedokļiem un apzināt sadarbības iespējas ar citu novadu organizācijām. Lai veicinātu šādu satikšanos un tīklošanos Vidzemes pusē, Valmieras novada fonds kopā ar Madonas noda pašvaldību sarīkoja nevalstisku organizāciju tirgu Madonā. Šī ir brīnišķīga iespēja paraudzīties uz citiem, ieraudzīt, ka ir izdarāms, un iedvesmoties darīt arī mums. Galvenā doma ir tāda, ka ir ļoti daudz darītāji, bet ir ļoti maz, kas raksta projektus. Un tie, kas raksta projektus, parasti nav darītāji. Tad ideja ir, lai savest šos cilvēkus kopā, lai šīs biedrības spēj rakstīt arī lielākus projektus un lai viņām ir arī lielāka kapacitāte turpināt savu darbību. Nākotnē vērtīgi būtu, ja izveidotos kopiena, kurā mēs turpinātu tīkloties tālāk. Ja mums būtu kopīga WhatsApp grupiņa, piemēram, vai kaut kas tam līdzīgs, ka mēs darboties kā viens tāds liels organisms. Iegūmu no šādas sadarbības uzsver arī Madonas novads, kas ir viens no nevalstisko organizāciju ziņā aktīvākajiem Vidzemes novadiem. Uz doto brīdi šeit reģistrēts teju 400 nevalstisko organizāciju, no kurām aktīvas un plašāk sabiedrībā zināmas ir aptuveni 40. Man šķiet, ka mūsu novadā ir pārstāvētas, nu, principā visas jomas, nu, varbūt, teiksim, vides jautājumi varētu būt aktīvāki un, teiksim, tādas globāli jautājumi risināšana, varbūt tādu biedrību mums ir maz. Būtiski, ka šobrīd Madonas novadam ir izveidot arī nevalstisko organizāciju resursu karte, kur atrodama informācija par biedrībām, nodibinājumiem un draudzēm. Karti madonieši veidojuši, lai informētu sabiedrību, kāda veida organizācijas novadā darbojas, jo, kā uzsver NVO sektorā strādājošie, nereti tieši nevalstiskās organizācijas ir tās, pie kurām vēršas pēc palīdzības. Ir cilvēki, kas labprātāk runās ar NVO par savām problēmām, idejām un centīsies viņus atrisināt pat nekā ar pašvaldību. Citreiz šis NVO ir kā tilts starp parasto iedzīvotāju un vietējo pašvaldību. Pati galvenā lieta, kāpēc man šķiet, ka biedrības vispār ir vajadzīgas Latvijā šobrīd, ir dzīvības enerģija. Dzīvības enerģija cilvēkiem, kas vispār it īpaši laukos dzīvo un savā starpā it īpaši paaudzēs. Mums šobrīd ir tāds diezgan liels pārāvums starp paaudzēm un tā biedrošanās biedrībās, jā, viņa tā kā veicina to, ka mēs sanākam kopā, mēs radam apstākļus, notikumus, kur vairākā mērķa auditorijā var būt kaut kas konkrēti interesējošs, kur viņš var pilnveidot sevi, kaut ko jaunu uzzināt, un stiprināt ticību sev. Tieši tādēļ, lai vairot organizāciju kapacitāti un prasmes arī rīkot šāds NVO tirgus, kurā līdztekus pieredzes stāstiem un kontaktu apmaiņai, tika iezīmētas jaunākās aktualitātes par digitālajiem rīkiem un efektīvu tiešsaistes platformu un lietotņu izmantošanu savu vēlamo rezultātu sasniegšanā, kam biedrību darbā nereti ir izšķiroša nozīme. Savukārt informatīvajos stendos varēja iepazīties ar bukletiem, vizītkartēm un citiem materiāliem, kas palīdzēja raisīt domu apmaiņas diskusijas un aktīvas sarunas, rodot sev jaunus sabiedrotos un domu biedrus. Sandra Zariņa, Inders Grieviņš, RTV. Bet par citiem notikumiem turpinājumā ziņās īsumā. Šodien sākas tavas pensijas nedēļa. Pasākumu un aktivitāšu kopums, kuru Latvijas finanšu nozares dalībnieki rīko, lai veicinātu pārdomātu un saulēcīgu ilgtermiņu uzkrājumu veidošanu. Kā liecina Ekonomiskās sadarbības un attīstības organizācijas, jeb OECD dati, Latvijas iedzīvotāji aizjot pensijā videi saņem tikai pusi no ienākumiem, kuri bija pirms pensionēšanās. Latvijas bankas prognozes liecina, ka pašreizējās demografiskās situācijas rezultātā ienākuma aizvietošanas koeficients turpinās samazināties, tāpēc
tāpēc individuālo papildu uzkrājumu veidošana vecumdienām ir ļoti būtiska. Par ilgtermiņa uzkrājumu veidošanu paredzēts gan informatīvas aktivitātes sociālajos tīklos un medijos, gan arī izglītojoši pasākumi un lekcijas. Zviedrijas 2030. Gada ziemas olimpisko spēļu kandidatūras sarunās ar Latviju ir arī šobrīd paralimpisko spēļu programmā nēsošais parabobslejs. Zviedrija kā partneri spēļu uzņemšanai uzrunājas Latviju ar nolūku izmantot Siguldas ledus trasi kamaniju sporta bobsleju un skeletonu sacensībām. Parabobslejs šobrīd nav paralimpisko spēļu programmā, taču Starptautiskā bobsleja un skeletona federācija šo sporta veidu rekomendē gan iekļaušanai 2022. Gada Pekinas spēļu, gan 2026. Gada Milānas Kortīnas spēļu programmās, abas pēdējās reizes saņemot noraidījumu. Par sporta veidu iekļaušanu programmā lēma Starptautiskā paralimpiskā komiteja. Sabiedrības integrācijas fonds jau 8. Gadu aicina iepriecināt Ziemassvētkos ar dāvanām bērnus, kuri aug patvērumu meklētāju ģimenēs Latvijā. Šogad plānot sagādāt 100 dāvanas bērniem no Afganistānas, Baltkrievijas, Irākas, Krievijas, Sīrijas, Turcijas, Nigērijas un Kongo. Lai piedalītos labdarības akcijā, interesenti aicināt zvanīt pa tālruni 29618055, lai vienotos par to, kuram bērnam dāvanas sagādāt. Akcija norisināsies līdz 14. Decembrim. Plašāka informācija pieejama Sabiedrības integrācijas fonda mājaslapā. Atzīmējot Jaunsardzes kustības 31. Pastāvēšanas gadu dienu, Jaunsardzes centrs aicina 4. 30. novembrī ikvienu jaunsargu savā mācību iestādē ierasties formas tērpā, tādējādi popularizējot Jaunsardzes kustību jauniešu vidū. Šajā dienā jaunsargi ir aicināti sociālajos medijos publicēt fotogrāfijas ar sevi formas tērpos, pievienojot ziņai klāt tēmturi ar Jaunsardzes moto Augsim Latvijai. Jaunsargu publicētās bildes decembra pirmajā nedēļā tiks apkopotas galerijas veidā un publicētas Jaunsardzes centra Facebook profilā. Visi fotogrāfija autori piedalīsies izlozē un trīs jaunsargi saņems pārsteiguma balvas no Jaunsardzes centra. Trešdien 29. Novembrī Latvijas Banka par godu Rīgas vēstures un kuģniecības muzeja 250. Gada dienai izlaidīs neparastas formas sudraba kolekcijas monētu gaismas staru vēdeklis. Muzeja krājuma pamatā ir Rīgas ārsta Nikolausa fon Himzela dabas zinātniskā un mākslas priekšmetu kolekcija, kas tika novēlēta Rīgas pilsētai. Monētas grafiskā dizaina autors ir mākslinieks Ivars Drūle. Iedvesmojoties no vēdekļiem, kas glabājas muzeja krājumā un bija raksturīga sieviešu garderobi sastāvdaļa laikmatā, kad tika izveidota Himzela kolekcija un dibināts muzejs, mākslinieks izvēlējies monētai neparastu vēdekļa formu. Monēta saversā atveidots gaismas avots, no kura vēdekļa veidā izplatītos gaismas staru savāc lēca, bet monētas reversā mākslinieks attēlojas ārsta Nikolausa fon Himzela acu skatienu. Monētas plastiskā veidojuma autore ir Ligita Franskeviča. Ar vērienīgu koncertu Jelgava atzīmēta horeogrāfa Viļa Ozola 100. Gadskārta. Bet Talsu novadā pēc 25 gadu pārtraukuma atjauno sieviešu basketbola tradīcijas. Tās pieredzējušās, kas arī ilgi nebija trenējušās, visi domāja, vai tad es vārēšu, vai tad nē, bet nu redz kā, varam tomēr. Karš, nemieri, cilvēku visatļautība sociālajos tīklos, mākslīgais intelekts un ģimenes vērtību mazināšanās. Tie ir tikai daži no iemesliem, kas madoniešus mudināja aizdomāties un runāt par vērtībām ikdienā. Trīs dienu simpozijā piedalījās arī mūsu kolēģe Sandra Zariņa. Mēs dzīvojam tādā laikā, kad notiek pasaulē vērtību konflikti, mēs ļoti devalvējam vārdus, mēs nezinām, ko īsti nozīmē vērtība tagad. Un tāpēc ir ļoti svarīgi aktualizēt vērtības, uz kā būvējas kultūra, rodas jaunrade un rodas arī cilvēku rīcība principā. Šādu pārliecību pauž Haralda Meģņa Dziesmasvētku skolas vadītāja Santa Jaujaniece, pēc kuras iniciatīvas tapis trīs dienu simpozijas vērtību zīmes, ikvienu aicinot pārdomāt vērtību nozīmi savā dzīvē un sabiedrībā. Nāk daudz iekšā negatīvisms, nāk daudz iekšā kaut kādas tādas netik pozitīvas lietas, līdz ar to ir svarīgi stiprināt, kā arī pati Santa saka, to aizberga neredzamo daļu, lai tā mūs neizšķoba, jo bērni mainās, cilvēki mainās, sabiedrība mainās. Tāpēc, man liekas, ka ir ļoti svarīgi
tomēr turēties pie tā pamata, jo ir bailes un jā, jāsaka, drusku reizēm arī bažas par to, kas tiešām ir tās vērtības. Darbs, sirdsapziņa, cilvēcība un gudrība. Tā ir tikai daļa no vērtībām, kas tika akcentētas sarunās ar mākslas, mūzikas, literatūras un filozofijas nozares personībām četrās vērtību ziņā Madonai nozīmīgās vietās – Haralda Meģņa dziesmasvētku skolā, Madonas mūzikas skolā, bibliotēkā un muzejā. Es vairāk prezentēju savas tādas personiskās vērtības, savu kurām es arī lūkojos saviem grāmatu varoņiem, savu radio raidījumu varoņiem, un es izraudzījos trīs tādas lietas, par kurām varbūt ikdienā retāk runā vai arī runā citā nozīmē kā es, tas ir cieņa, sirdsapziņa un mīlestība. Savukārt darba tikums pēc muzikoloģijas domā mūsu sabiedrībā katastrofāli pietrūkst un netiek pienācīgi cildināts. Katram, kas strādā, kas ir atbildīgs par to, ko veic, mājās pārnāgot, vajadzētu pavaicāt, ko tad es šodien paveicu. Ko es izdarīju Latvijas labā, ko es izdarīju cilvēku savu laika biedri labā, vai es to darīju ar tīru sirdsapziņu, jo jēdzienas sirdsapziņa, man liekas, arī būtu jāliek lietā biežāk, tāpat kā jēdzienas cieņa. Mēs cienīsim viens otru, tad es domāju, ka Latvija plauks un zels, protams, un ja vēl mīlēsim viens otru, būsim mīļāki, sirsnīgāki ikdienā saskarsmē. Tad tiešām būtu saulēna nākotne. Tā pietrūkst ikdienā. Tādēļ, kā uzsver simpozija iniciatori, ir laiks aizdomāties par vērtībām, jo tas ir mūsu cilvēcības mērs, kas šodienas Latvijā un sašķeltajā pasaulē ir ārkārtīgi svarīgs. Sandra Zariņa, Indras Krieviņš, RET TV. Bet nu par kādu vērienīgu koncertu Jelgavas kultūras namā, kur atzīmēta horeogrāfa, vairāk kārtēja dziesmu un deju svētku virsvadītāja, goda virsvadītāja par Zemgales deju ķēniņu sauktā Viļa Ozola 100. Gadskārta. Koncertā vairāk nekā 200 dejotāji no 10 kolektīviem izdejoja 22 Viļa Ozola dejas, kas gan ir tikai neliela daļa no viņa radošā veikuma un ieguldījuma latviešu skatuviskās dejas mākslā. Turpina Sandra Leitāne. Tas sākās jau bērnu dārzā, lai bērni ieraudzītos, jūs iesaista dejās, tālāk nāk skolas laiks. Horeogrāfs Vilis Ozols uzskatīja, ka deja ir nozīmīga ikvienā vecumā, un kopš 1950. Gada sāka veidot deju kolektīvus Jelgavas pilsētā un novadā. Var teikt, ka viņš stāvējis gandrīz pie visu šīs puses deju kolektīvu šūpuļu. Ar gandariem to atceras arī Dišdanča pirmais sastāvs. Mums pirmais koncerts bija, kad Dišdančiem ansambli piešķīra. 78. Gads. Pavasarī izcīnīja un rudenī pasniedza ansambļa nosaukumu. Kāds šodien sajūtas skatoties? Nu, fantastisks. Tie jaunieši ar to enerģiju un tie vidēji ar to cēlumu. Nu, skaisti. Un Vilītis ar savu optimismu. Mūsu Vilītis. Ar vērienīgu koncertu Jelgavā nedēļas nogalē kuplā dejas mīļu saime atzīmēja daudzkārtējā dziesmu un deju svētku virsvadītāja, goda virsvadītāja par Zemgales deju ķēniņu sauktā horeogrāfa 100. Gadskārtu. Koncertā vairāk nekā 200 dejotāji no 10 kolektīviem izdejoja 22 dejas no Ozola vairāk nekā 90 deju plašā pūra. Arī viņa dejas ne jau tikai dejoja viņa kolektīvu, bet visa Latvija. Un tad izskaitā arī jāsaka, Vals deja ansamblis Daila ir dejojis viņa deja. Tā kā viņš var ļoti lepoties un būt gandarīts par saviem audzēkņiem, dejotājiem un saviem kolektīviem. Es domāju, ka Vils vienmēr ir meklējis un kā jau lieli horeogrāfi, viņi dejas veidoja, teikšu, no sirds, bet ar saturu. Viņi vēlējās pateikt, izstāstīt stāstu. Skatītāji pilnajā zālē vienaldzīgo nebija. Katra deja saņēma aplausu jūru, bet lielākais pārsteigums bija dzīvās mūzikas pavadījums. Saules meidu sveicinājam mīgo, jāri nakti jauni puši mīgo. Protams, ir deju klasika, ja, nu, klapdances, svinīgais sos, nu, bez kuriem neiztukt, man liekas, mūsdienās vairs nevienam koncertam, bet šīs simtgades, nu, tā kā Viļa Ozola šim koncertam, mēs izvēlējāmies tiešām tādas dejas, kas nav dejots. Un īpaši prieks man ir par deju traktoristu Azaidā,
kas līdz šim bija kopš 78. gada, manuprāt, viņa nav dejot, un tai arī nebija audio ierakstu, un mēs atjaunojām gan deju, gan audio ierakstu. Viļa Ozola mīlestība pret deju un savu darbu apvieno vairākas paudzes. Viņa laika biedri, kadrezīja skolnieki un vienkārši dejas mīļi, viņa atceras kā sirds cilvēku ar dejā dāvātu dvēseli, kas dzīvo cauri laikiem. Visi ir sajūsmā un prieks, un Vilītis tur augšā tiešām var būt lepnis un laimīgs, ka nekas nezūd un viss dzīvo un dzīvos. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Re TV. Jelgavā godā tikusi celta deja, bet Talsos jaunākā aktualitāte ir sieviešu basketbols. Savulaik Talsos bija ļoti spēcīgas sieviešu basketbola tradīcijas, taču mūžībā aizejot iemīļotam trenerim šajā jomā iestājās klusums. Šobrīd Talsu novadam atkal ir sava sieviešu basketbola komanda, apvienojot spēlētājs no Talsiem un Rojas un pat vairāku treneru entuziasmu panākt, ka Talsu pusē atkal var spēlēt dažāda vecuma meitenes un dāmas. Šobrīd Talsu un Rojas meitenes iesildās pirms spēles ar Jaunpils komandu. Ja sākumā šķita, ka šis būs gana vieglas pretinieces, tad spēle izrādījās ļoti spraiga un savu pārsvaru basketbola komandai Talsi Roja bija ļoti jāsargā. Laikam jau skatījāmies uz sausajiem rezultātiem un tad likās, ka viņas tur zaudēja, tad mēs tās uzvarējām, tad jau mēs varam. Tā, bet tā laikam nevar. Jāskatās ir uz spēlētājiem. Komandā ir veseli trīs treneri, un katrs te cenšoties nodot savas spēcīgākās puses un zināšanas. Ideju pēc 25 gadiem atjaunot savulaik spēcīgās sieviešu basketbola tradīcijas Talsos, nolēma Kārlis Kantors. Atsaucās gan tās, kas basketbolu nekad nebija spēlējušas, gan arī dāmas, kam daudzu gadu pārtraukums. Tās pieredzējušās, kas arī ilgi nebija trenējušās, visi domāja, vai tad es vārēšu, vai tad nē, bet nu redz kā varam tomēr. Ja sākotnēji Rojnieces un Talsinieces spēlējušas atsevišķi, tad šobrīd spēki apvienoti. Treniņi notiek reizi vai divas nedēļā un ar panākumiem komanda jau piedalās atklātajā Tukuma sieviešu basketbola čempionātā. Šāds čempionāts amatieru sievietēm ir vienīgais Latvijā, kur tieši ir komandas no reģioniem. Jo tālāk jau ir Latvijas augstākā līga un Latvijas sieviešu otrā līga. Un šis ir principā pēc tam nākamais, kad vairāk mēs, nu, teiksim, Latvijā nav tādu. Spēlētāju vecuma amplitūda diezgan liela. Jaunākās spēlētājas dzimušas 2009. Gadā, bet vecākajām dzīves pieredze krietni lielāka. Uz laukuma tas gan traucē, gan reizēm palīdz. Jaunās mazās varbūt ir mazliet pārgalvīgāks, aizskries pēc katras bumbas varbūt gribēs pārķert. Varbūt tā mēģinot pārķerot to bumbu izveidosies kāda kļūda. Ja? Pieredzējušāks varbūt nospēlēs mazliet prātīgāk sapratīs, nu, ko es tur skriešu, labāk nostrādāšu aizsardzībā kārtīgi. Ja? Katrā gadījumā beigās ir rezultāts, un visi mēs esam iespēlējušās un jūtam, ka mums ir komanda, vienu otru atbalstam, un arī ir labs rezultāts. Treneri atzīst, ka sākumā nebija domājuši, ka jaunajai komandai tik veiksmīgi ies. Izskatās, ka tas projekts būs tīri labs un izdevies. Un tā viena no domām bija, ka vajadzētu šādu komandu, kur tās pieredzējušās spēlētājas tomēr dot kaut kā pamācīt tās. Un to jau var redzēt, ka te nāk pretī fiziskāks, un ja nebūtu tās pieredzējušās, kam ir tas fiziskais spēks, tad viņas tās jaunās meitenes vienkārši nostumt un nogrūst. Arī šoreiz saspringtā mačā Ziemeļu Kurzemnieces uzvarēja Jaunpils komandu ar 11 punktu pārsvaru. Šobrīd Tukuma sieviešu basketbola čempionātā viņām ir 3 uzvaras un 1 zaudējums. Sanita Liepiņa, Terēza Matisone, Re TV. Bet, ja runājam par basketbolu, šodien Starptautiskā basketbola federācija paziņojusi, ka Latvija būs viena no 4 olimpisko spēļu kvalifikācijas turnīra basketbolā rīkotājām. Pārējos 3 turnīrus uzņems Grieķija, Spānija un Puerto Rico. Latvijas notikumiem sekot līdzi varat arī internetā, RTVLV, tūdaļ laika prognoze, bet uzreiz pēc tam dokumentālā filma Mežonīgie štati. Lai mierīgs vakars, visu labu! Sagaidi svētkus ar Optikas centrs. Pērkot vienu brilļu ietvaru, otru saņem dāvanā.
Optikas centrs. Naktī debesis mākoņainas Vidzemē un Latgalē sniegs, gaisa temperatūra -10, -2 grādi. Otrdiena daudz viet paies bez nokrišņiem, tomēr Kurzemē un Latgalē nokritīs kāda sniega pārsla, gaisa temperatūra dienā -5, +1 grāds. Naktī uz trešdienu gaisa temperatūra -10, -2 grādi, bet dienā -6, 0 grādi. Ceturtdienas naktī sniks visā Latvijā, gaisa temperatūra -7, -1, dienā snikšana turpinās, gaisa temperatūra gandrīz nemainīga -7, -2 grādi. Naktī uz piekdienu sniks Vidzemē un Latgalē, gaisa temperatūra -9, -2 grādi, savukārt dienā -8, -2 grādi. Vidzemē un Latvijas centrālajā daļā turpina snikt. Sagaidi svētkus ar Optikas centrs. Pērkot vienu brilļu ietvaru, otru saņem dāvanā. Optikas centrs.